Re, viss ēters ir te! Latvijā zināmi šā gada centralizēto eksāmenu rezultātu un jau otro gadu novēroti augstāki sasniegumi matemātikas eksāmenā. Šogad arī latviešu valodas un angļu valodas eksāmenos skolēnu rezultāti nedaudz ir uzlabojušies. Pēc divu gadu pārtraukuma eksāmenus lika arī pamatskolu beidzēji. Iepriekš Covid dēļ 9. klašu skolēniem eksāmeni divus gadus nenotika. Kā vērtēt šā gada mācību sasniegumus un kā izskaidrot, ka matemātikā ir lēns, bet stabils eksāmenu rezultātu kāpums? Par to Vita Anstrete. Salīdzinot ar diviem iepriekšējiem pandēmijas gadiem, vidusskolēniem visos obligātajos eksāmenos ir veicies nedaudz labāk nekā pērn, kad salīdzinot ar 2020. Gadu bija kritums abos valodu eksāmenos. Matemātikā gan jau divus gadus pēc kārtas ir augstāki sasniegumi. Vai eksāmeni palikuši vieglāki? Es nevaru teikt, ka viņš ir vieglāks. Saturs ir pēdējo 3 gadu laikā, mēs esam saīsinājuši saturu. Jā. Līdz ar to, teiksim, varbūt ir vairāk laika. Ka vienam uzdevumam mēs esam pārsteiguši arī vietēšanas kritērijus. Un tas arī par labu skolēnam. Par labu skolēnam. Pēc divu gadu pārtraukuma eksāmenus kārtoja arī pamatskolu beidzēji. 2020. Gadā Covida dēļ valsts pārbaudes darbu nebija, pērn tikai diagnosticējošie darbi. Tāpēc šī gada rezultātus var salīdzināt ar 2018. Un 2019. Gadu. Angļu valodā un latviešu valodā rezultāti ir labāki, matemātikā kritums. Atšķirībā no 12. Klašu eksāmeniem pamatizglītībā saturs un noteikumi par eksāmena laiku saglabāti kā pirms pandēmijas. Sliktāk veicies ar uzdevumiem, kas prasa patstāvīgi domāt. Mēs secinājām, ja paskatoties, kuros uzdevumos ir tās klupšanas brīži, tad atkal tie ir uzdevums, kuros skolēnam pašam ir jāizdara savus risinājumus. Nav klasiskais, ja, kā skolē mācīs, A plus A ir B, A, B, ja, bet ir pašam iedzēst savu secinājumus. Tas ir tas, ka atnāktā mācību procesa laikā tieši trūka varbūt šī skolotāja palīdzība skatīties uz vienu uzdevumu no trim pusēm. Jāpiebilst, ka daļa skolēnu eksāmenus kārto papildu termiņā un viņi certifikātus saņems vien nākamnedēļ. Vita Onstratolovs Perševics, Latvijas televīzija.